Sveiks, klausītāji! Šovakar es tev pastāstīšu īpašu stāstu no savas bērnības. Iekārtojies ērti, aizver aciņas un klausies uzmanīgi. Šī ir pasaka par bērniņu vasaru pie vecmāmiņas un vectētiņa. Reiz pirms 25 gadiem dažādās Latvijas pilsētās dzīvoja bērniņi, māsītes un brālēni. Viņi bija no Valkas, Kokneses un Rīgas. Taču katru vasaras brīvlaiku viņi brauca ciemos pie savas vecmāmiņas un vectētiņa. Viņi atbrauca pašā pirmajā vasaras dienā un aizbrauca pašā pēdējā. Vecmāmiņa un vectētiņš dzīvoja vecā lauku mājā, Latvijas augstākā kalna, Gaiziņkalna pakājē. Mājai apkārt bija zaļi lauki, kuros ganījās gotiņas, lieli ozoli, no kuriem jāņos vīt vainagus, un, protams, arī milzīgais vecmāmiņas dārzs. Dārzam nebija ne gala, ne malas. Lai to apkoptu, vajadzēja 100 000 cilvēku, tā bērniņi skaitīja. Katru rītu bērniņi piecēlās un skrēja uz brokastīm. Pēc brokastīm visiem tika izdalīti darbiņi. Vasaras laikā darbiņi mainījās. Dažreiz viņiem bija jāiet ravēt dārzu, dažreiz lasīt ogas, dažreiz pļaut zāli. Gandrīz katru dienu bija jāpalīdz ar vectēvu taisītiem ratiņiem ar kannu no akas vest ūdeni, gan uz dārzu, gan uz pļauju priekš gotiņām. Vislabākais darbs bija no kartupeļu lapām lasīt kolorādo vaboles, jo par katru nolasīto vaboli bērniņi nopelnīja 1 centīmu. Kad darbiņi bija padarīti, vecmāmiņa bija pagatavojusi pusdienas, un bērniņi vēl no dārza atnesa salātus, lokus un dilles. Pēc kārtējām pusdienām bērniņiem ar vecmāmiņu bija jāguļ pusdienlaiku. To nu viņi negribēja darīt, jo bija tik daudz enerģijas, un miegs nenāca it nemaz. Tomēr šis jautājums nebija apspriežams. Mazākie tika iespiesti vecmāmiņas mīkstajā lielajā padusē un bija jāguļ obligāti. Lielākajiem bērniem blakus dīvānā bija tikai jāizver acis un jātēlo, ka guļ, lai mazie mazāk spītētos. Un tomēr, kamēr lielie tēloja, galu galā silti un omulīgi aizmiga visi. Pēcpusdienā, kad visi darbiņi bija padarīti, bērniņi bija nopelnījuši sev brīvo laiku. Karstās dienās viņi skrēja lejā no kalna uz ezeru. Pa ceļam visiem bija jāuzkāpj uz maģiskās siltā akmens, lai pārbaudītu, kāda būs ūdens temperatūra. Aizver acis un iedomājies, ka stāvi uz silta akmens. Vai tu jūti, kā tas silda pēdiņas? Ja akmens ir silts, tad arī ūdens būs silts. Ezera krastā stāvēja uz mutes apgāzta veca koka laiva ar piķa dibenu. Īpaši karstajās dienās piķis bija mīksts, un tajā varēja rakstīt visādus rakstus. Vakaros viņi pa mājas pagalmu spēlēja ķerenes, gurķus, kāriņus un augstāk par zemi. Viņi pa kluso ielavījās kaimiņu milzīgajā šķūnī, lai lēkātu pa siena ruloniem un spēlētu paslēpes.
Pēc darbīgās dienas, kad saule bija norietējusi un vakariņas paēstas, bērniņiem bija laiks doties uz migu. Viņiem bija pašiem sava īpaša guļvieta. Viņi skrēja rindiņā pa taciņu, pieliecot galvas viens pēc otra, lai neieskrietu ābeles zemākajos zaros. Lai nokļūtu savā guļvietā, viņiem bija jākāpj pa vecām koka trepītēm uz kūtiņas sienaugšu. Šeit bija lieli mīksti siena vāli, kuros bērniņiem bija ieklāti palagi, segas un spilveni. Viņi izpurināja sienu no palugiem un sagūlās rindiņā. Viņi jokojās un apsprieda dienas darbus un nedarbus. Tad viņi spēlēja buldozerus, ripojot viens otram pāri, netīšām sabirdinot atkal sev migās sienu. Bērniņi lēnām sāka palikt mierīgāki un miegaināki. Ārā spoži spīdēja mēnesis un zvaigznes. Uzliekot ausi uz spilveni, varēja dzirdēt, ka tālu apakšā zem siena rušinās kāds kukainītis. Ārā cītīgi sisināja sienāži. Vai tu zini, kā smaržo sienas? Ielpo dziļi un iedomājies, ka esi sienaugšā kopā ar bērniņiem. Viss bija mierīgs, bērniņi bija šeit un tagad, un nekam citam uz pasaules nebija nozīmes. Viņi viens pēc otra aizvēra actiņas un ieslīga saldā miegā. Un nu ir laiks atpūtai, lai tavi sapņi ir silti un mierpilni, kā vasaras nakts. Aizver actiņas un sajūti, ka arī tu esi mīlēts un lolots, tieši tāpat kā bērniņi pie vecmāmiņas un vectētiņa. Labu nakti!